Dziļi talsu novada mežos slēpjas īsts dārgums, kinētiskais mākslas dārzs nekurienes vidū, kas jebkuru interesentu spēj aizraut citā dimensijā un atklāt kaut ko jaunu. Piedzīvojums sākas jau ar nekurienes vidus meklēšanu, jo šo vietu nav norāžu, ir tikai tas, ko telefona klausulē izstāsta Artūrs Riņķis. Ir jāievēro katrs metrs, katra detaļa, lai nonāktu gala punktā un varētu baudīt brīnums, kurus radījis mākslinieks. Riņķu ģimene šo vietu ir atraduši jau pirms vairākiem gadiem. Pirmkārt, mēs esam rīdzinieki. Bērni bija maziņi. Mēs dzīvojam vispiesārņotākā vietā Rīgā. Ļeņina ielas toreizējās. Un te viens gudrs cilvēks mums teica, pilna Latvija pamestam lājām. Lūdzu, izvēlēties. Nu, tā mēs arī izdarījām. Bija vairāk vietas, kur mums tā kā iepatikās, bet beigās tomēr šeit sirds piesējās. Un esam bezgalā apmierināti, jo es nemainītu ne pret vienu lauksētu, pateicoties tam reliefam, kāds šeit ir. Tas man dod iespēju arī, teiksim, tagad, kad ir izveidotas mākslas dārzs, man ir iespēja to reliefu izmantot. Tas ir kolosāli. Nu, lūk, 81. gadā mēs ieradāmies, tā kā mēs jau esam pa pusē sabilnieki, kurzemnieki, tā mēs arī jūtamies. Un sākam te to vietu apdzīvot. Kā apdzīvot? Nu, sākām jau, protams, kā katrs tēvs saviem bērniem iestādīja ābeles, iestādīja ozoles. Pēc tam, vispārie darbi, saprotat, jāmaina jumti, te visi tecēja cauri un tā tālāk un tālāk. Bet tad pienāca mirklis, kad tā pēkšņi, ka vajadzētu kaut ko darīt radošā plāksnē, jo mēs abi esam mākslinieki, abi esam beiguši mākslas akadēmiju, dizaineri. Un tā vienā mirklī tā kā tāds zipsnis ar galvu izskrēja un taisīsim mākslas dārzs. Teritorija ir, kāpēc ne? Nu tā tas 1996. Gadā arī sākās. Pirmais darbs. Jā, pirmais darbs bija īpašuma zīme. Tāds slietns ar tādām lampiņām galā es uzbūvēju, kas norāda 4 debespūks un vēl kaut kādu bezgalību virzienu. Un ar tām 7 antenām mēs sūtījām šo prieka vēsti, ka lūk šie 5 hektāri ir mūsējie. Un arī visur, kur zeme griežoties, ar tam antenām nonāk kādā, vienalga kādā kosmosa vietā, kādā, uz kāds cits planētas, mēs piesākām savus īpašām tiesības arī uz tiem 5 hektāriem. Bet ar to mums vēl nepietika, mēs izrubāmies cauri zemes centram un nokļuvām Kusa okeanā. Un tur arī mums pieder tie 5 hektāri. Un es ceru, kādreiz mēs tur aizbrauksim, apstīsimies, kas tur notiek. Kur ir tie jūs? Jā. Tur kāda sala ir? Vai? Nē, es domāju, ka nē, jo es globusā skatījos un atradu, ka tur ir neitrāli ūdeņi. Šī ideja iepatikās vienam amerikāņu indiāņu māksliniekam, viņš teica, vai to es to pat patentējis. Man tas bija neizprotam to brīdi, jā, kā nesen vēl padiem cilvēkam, bet varbūt pasaulē kaut kas tā notiek. Nu, tas bija pirmais darbs, jā, un tad rādās arī pārējie darbi. Kā rodas idejas? Tas ir mūžīgais jautājums, kas tiek uzdots māksliniekiem, un uz ko viņi nekad nevar atbildēt. Tas ir kaut kāds tāds impulss, 5 sekundes garumā. Es saņemu kaut kādu informāciju, nezinu, kaut kādām augstākām garīgām dimensijām varbūt. To ir grūti pateikt, bet tā doma rodās, tad tāds klikšķis un tālāk jau tehnikas jautājums.
tālāk iet materializācija, tu meklē līdzekļus, no kādiem viņu veidot, kādas formas viņš pieņems, kādas izmērs, kur viņš atradīsies laukā. Ja? Nu, tas ir vesels tāds process radošs. Artūrs Riņķis ir pabeidzis Mākslas akadēmiju un savu diplomu darbu rakstīja par universālo polihromu projektoru. Viņu īpaši aizrauj kinētiskā māksla un kinētiskā glezniecība. Kinētiskā māksla ir kustīga, abstrakta attēla sintēze ar mūziku. Pamatā mūzika mani ierosina. Ja? Un es, būdams sinestēts, es to mūziku redzu kaut kādos tēlos. Es redzu to transformācijas, kas manā galvā tur rodās, klausoties to mūziku. Ja? Un tad tik atliek it kā tas vienkāršākais realizēt to. Proti, tie ir ļoti daudz tehnikas. Tātad vienā personā jābūt ir gan māksliniekam, gan arī tehniski zinošam cilvēkam, lai radītu šos objektus. Un tā tas gāja uz priekšu, sākumā it kā pats priekš sevis, priekš saviem draugiem, bet tā ziņa izplatījās, un tagad jau ļoti daudz cilvēku teikt bijuši, un joprojām man ir jāpieņem tas grupas. Ne tikai man, tur līdzdarbojas visi ģimene, mans sieva līdzdarbojas un dēls, tā kā, tiksim, kā asistenti. Mana sieva ir arī vairāk darba līdzautori. Viņa arī mākslinieca, un viņa man ļoti bieži pasaka, kā vajadzētu būt. Un kā nevajadzētu būt. Un es paklausu, un beigās izrādās, jā, taisnīgi. Un tā mēs to darbs te slīpējam, kamēr sasniedzam kaut kādu tādu līmeni, kad liekas, pietiks. Darbs ir gatavs. Tad jau labāk veltīt pūles kādam jaunam darbam. Un katrs darbs tomēr ir sarežģīts un prasa vismaz 2-3 gadus. Ņemot vairāk to, ka mēs šeit tikai uzturējamies pa vasaru. 6 mēneši šeit, 6 mēneši Rīgā. Tāds mums tā dzīves ritms ir izveidojies. Bet dzīve laukos tā ir mūsu filosofija. Dzīvi pie dabas, pie klusuma. Un šeit arī gūstam ierosmi saviem darbiem. Un savā darbos es gribu apgalvot, ka es iekļauju to ritmu, dabas ritmu. Obligāti. Tas ir ritmi, kas ir ieprogrammēti mūsu zemapziņā. Tie nav agresija. Tie ir tieši otrā. Tie ir tāda miers. Es jau dēvēju pa mieru ostu. Te ir tāda psihorelesējoša iespēja atstāja visi darbi kopumā. Tā kā cilvēks aiziet, nu mums tāds apmierināts un pozitīvi uzlādēts. Un tāda ir tā arī galvenā mūsu misija, ja teiktu, un mūsu koncepcija, kādā mēs strādājam šeit. Ik viens nekurienes vidū atradīs kaut ko sev. Tas varētu būt objekts vai vienkārši kāda vietiņa meža vidū, kur uzņemt īpašu enerģiju un izbaudīt vēl nepiedzīvotas sajūtas. Artūrs Riņķis katru interesentu spēs ieraut pasaulē ārpus mums pieņemtās pasaules. Baiba Demberga, Kristis Rudaks, Talsu televīzija. Labi!